Šī gada aprīlī noslēgušies Maltas vidusskolas piebūves mācību korpusa un Maltas pirmsskolas izglītības iestādes vienkāršotās rekonstrukcijas darbi. Abi vērienīgie projekti īstenoti ar klimata pārmaiņu finanšu instrumentu atbalstu. Maltas pirmsskolas izglītības iestādē šoruden mācības uzsāks aptuveni 100 bērnu, kas novarēs priecāties par ēkas jauno un mūsdienīgo veidolu. Pirmsskolas izglītības iestādē aprīļa mēnesī tika pabeigti vienkāršotās rekonstrukcijas darbi. Projekta ietveros tika nosiltināts cokols, visa fasāde, jumts, sienas, skaista tika sataisīta fasāde krāsaina, kā redzam pašlaik. Ja. Tika samainīta arī visa ventilācijas sistēma, kas palīdz bērniem atrasties grupiņās bez viskādām problēmām. Tagad gaiss ir tāds, kādam viņam ir jābūt. Daudz komfortablākos apstākļos šoruden mācīties varēs arī Maltas vidusskolas audzēkņi. Šeit tāpat kā pirmsskolas izglītības iestādē tika realizēts vienkāršotās renovācijas rekonstrukcijas darbiņi. Tika nosiltināts cokols, fasāde, jumts, tika nomainīta visa apkures sistēma, pilnīgi ventilācijas sistēma. Abu ēku remontdarbi tika pabeigti salīdzinoši īsā laikposmā, tikai 3 mēnešos. Savukārt drīzumā jaunu fasādi iegūs arī Maltas pagasta bibliotēka. Remontu gaidījām tiešām ilgi. Daudz ir runāts, teikts un prasīts. Vēl pāris gadi jāteic, un ēka būtu ļoti bēdīgā stāvoklī, jo daudz arī otrais stāvs ir no koka, un koka konstrukcijas vairākās vietās jau bija bojātas. Ēkai tas bija vitāli nepieciešams. Bibliotēkas remonts tiek veikts par pašvaldības līdzekļiem. Renovācijas ietvaros tiks nomainīti logi, atjaunota ēkas cokola daļa, salabots izlūzušais apmetums, kā arī otrā stāva fasāde. Krietni uz priekšu pavirzījušies arī remontdarbi topošajā Maltas pagasta sporta kompleksā un Maltas vidusskolas rekonstrukcija. Šobrīd rekonstruēts mūzikas skolas korpuss, kā arī telpas, kurās paredzēts bērndārs. Pilnā sparā arī jaunbūves būvdarbi. Tās dizainā tiks iekļauti dizaina risinājumi, kas vērtēmi kā inovatīvi ne tikai Latgales, bet visas valsts mērogā. Šai jaunbūvei lielāki izaicinājumi bija koka režģis ap fasādi un jumta kopnes virs sporta zāles. Viņas koka režģis ir īpatnējis ar to, ka uz jau ierastajiem sendviču paneļiem tiek likti dekoratīvi koka režģis, ko jūs varat redzēt. Un viņš ir apstrādāts ar dzels sulfātu, līdz ar to neparedz nekādu tālāk plānojamo apstrādi, un viņš paliks pelēkā krāsā. Un tāds, cerams, būs visu eksploatācijas laiku. Savukārt jumta kopnes ir no apaļām caurulēm liektas. Vienlaikus Maltā turpinās Andrupenes ielas rekonstrukcija, kas sakrīt ar daļu no valsts autoceļa P57. Iela tiks rekonstruēta vairāk nekā 1,3 km garumā. Šī daļa ir, kur ir dievnams, kur ir visi kapi, kur cilvēki gan sestdien, gan svētdien īpaši apmeklē tās vietas. Tā, ka kaut kur pa taisno mēs netiekam, jo priekš ir Maltas upe visur. Ja? Un tam dēļ mēs esam spiestis tagad pa šīm ielām. Nu, un tagad mēs cerēsim, ka mēs pa šīm ielām staigāsim droši. Mēs esam jau ļoti sen gaidījuši, jo projekts jau bija pāris gadu, kā izstrādāts, bet viņš gulēja plauktiņā. Un paldies satiksmes ministrijai un valsts autoceļiem, ka viņi tomēr atrada iespēju uzklausīt Maltas iedzīvotāju vēlmes. Šobrīd notiek darbi, ietves būvēšana, jo viņas līdz šim šeit nebija. Cilvēki pārvietojas pa nomali, kā otrā ceļa pusē. Tagad būvē to ietvi, lai droši varētu staigāt gan vasarā, gan ziemā un nodrošināt arī sniega uzturēšana uz apmales, lai nav uz trotuāru. Remontdarbi noslēgsies jau šoruden. Projekta kopējās izmaksas ir ap 500 000 eiro. Iedzīvotāji tiek lūgti izturēties ar sapratni, ja būvniecības rezultātā rodas zināmas neērtības. Taču darbiem noslēdzoties, Malta būs kļuvusi skaistāka un pārvietošanās pilsētā komfortablāka. Savukārt nākošgad sakārtota tiks arī 1. Maija iela. Parasti mēs uz visām sapulcēm par to runājam un vienmēr, kad tiekamies ar iedzīvotājiem, vienmēr jaunieši prasīja, vai Maltā būs kādreiz tāds laiks, kad cauri nakti degs apgaismojums un tā tālāk. Nu, un šobrīd tas laiks jau ir pienācis. 27. augustā tika jau izsludināts konkurss par mūsu Maltas pirmās māja ielas remontdarbiņiem, vai pareizāk sakot, gājēju trotuāra un ielu apgaismojuma ierīkošana.
Projekta ietvaros abās pusēs 1. Maija ielē tiks izbūvētas ietves gājējiem, kā arī ielu apgaismojums. Kaut gan Maltai nav pilsētas statusa, kas apgūtina liela apjoma finansējuma piesaista projektu realizācijai, Maltas pagasts ir apņēmības pilns darīt visu, lai arī nākotnē rastu līdzekļus teritorijas labiekārtošanai un modernizēšanai.